iedomāsies jaunākais burvis Latvijā, Dante Pecolli. Man rekur ir tukšs puķupots, ja? Tukšs, ja? Tagad viens, divi, trīs un tadā! Rekur ir lakartiņš, ja? Nu, lakartiņš, ja? Tagad viens, divi, trīs un tadā! Vītījā jūs zināt, ka tur ir tā, tāds grūsi, ja? Tur viens spēlēt uz tavu un kad iznāk čūskārā, ja? Un es darīšu tieši to pašu šodien, ja? Man rekur pāris trīķis, ja? Tā kā čūska, ja? Un tagad viens, divi, trīs, es viņu hipnus dēšu. Viens, divi, trīs, un... Tukšs. Nē, tas nav tukšs. Tur ir dāvana. Tiešām dāvana. Redzi? Es nevaru. Tiešām ir dāvni, iešām vēl viena.